Re, viss ēters ir te! Gan tradicionālie salmu zaķi, gan garauši no koka un metāla lieldienu laikā pulcējušies Skandavā pirmajā zaķu festivālā. Ideja radusies kādam vietējam uzņēmējam, kurš iecerējis, ka ar laiku tas varētu kļūt par populāru pasākumu, kas pilsētē piesaistīt turistus. Turpina Zemgales TV. Vēsturi savotos lieldienu zaķis pirmoreiz minēts 16. Gadsimtā un par tā dzimteni uzskatām tagadējā Vācija. Šajās lieldienās garoši savu vietu atraduši arī Kandavā. Ideja nāca, lai būtu ar pamatu, no pakrojas mūžu, pa tām ķīnas gaismas laternām, kas bija, ka tur nenokā cilvēku masas, jo principā bija galvenais dabūt masu un pēc tam cilvēku šur. Zaķu festivāla ideja atsaukšies vietējie uzņēmēji, skolēni un arī iedzīvotāji. Ines kopā ar māsu pāris dienās izveidojusi zaķu fotorāmi. Māsu uzzīmējusi datorā skici, bet Ines to izveidojusi. Jūs ar galvniecību arī ikdienā esiet saistīti? Nē, neesam. No kurienes prasmes? Vienkārši dzīvi piespēlēt tādu iespēju iemācīties. Es paliku vien pats sešiem bērniem, un lai nebūtu visu ir jāmaksā, pat visu ņēmu šturmenis rokā un... Sāk. Festivāla nolikums zaķu radītājiem ļāvis vaļu fantāzijas lidojumam. Nosacījums bijis tikai viens. Zaķim jābūt vismaz pusotru metru augstam. Bet ir katram, teiksim, segmentam ir savs pieprasījums. Teiksim, ir tādi laikmetīgie zaķi, ir tradicionālie un ir pavisam, teiksim, pārsteidzošie zaķi. Jā. Viens no izmēros lielākajiem zaķiem, kas izdējis arī trīs olas, mīt pilskalnu pakājie, bet pats neparastākais garaus tapis dodot otro dzīvi nolietotām sadzīves mantām. Daudzi autori domājuši arī par figūru praktisko pielietojumu. Tā tapuši garaušu krēsli un zaķu grils. Tā izvērtēšana ir īstenībā ļoti grūta. Ja tev jāvērtē krasi pēc kritērijiem, ka tur var redzēt, tu vienā iegūdīt lielāku līdzekļu, vienā ir ļoti maz. Vai pašiem bija pārsteigums vai kāds zaķis pārsteidza? Jā. Man pārsteidz, kur šie metāla griezēji, kas mums ir Skandavā metāla griezēji, ka viņš uztaisīs to mežģīņoto. Tas ir ļoti eleganti. Zaķi pa Kandavas pakalniem lēkās līdz mājas sākumam, bet nākamgad zaķu festivāls tikšot attīstīts tālāk. Sandra Letāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.